Jā, nu vairāk par mēmo dziesmu. Tur mēs vairāk pielikām bišķiņ šprici, mums ļāva piešpricēt nedaudz jā, savu skanējumu, bet šodien mēs viņu vēl nedzirdējām ar orķestru, tā kā vēl nevaram pateikt, vai patiešām viņš būs tāds mūsu skanējums. Varbūt beigās jau... Bet vajadzētu, jā. Būs negaidīts pavērsiens, es teiktu, jā. Kura bija tava simpātija bērnībā? Dziedātājs dziedātāja? Kāpēc? Nu, es atzīšos dziedātāju Marina Umo. Viņas kopā arī uzstājās Eirovīzijā. Un tad bija viena reize, kad uz skatuves man bija tas gods dziedāt ar viņu duetu. Un es atceros, mēs šo duetu dziedam un viņi man iedod roku. Un mēs turamies rokās un dziedam šo dziesmu. Un es domāju, pēc tam to roku nu, nedēļas nemazgāšu. Bet tajā laikā tā bija man tāda, nu, tāds ļoti liels notikums tas bija. Tas esam nu, tā pamatīgi smēlušies iedvesmu un tepat Liepājas grupā. Leģendārā Līvi. Tā kā, bet nestāstīsim. Tas ar sešām acīm mums paliek. Jā, nu vēl būs pārsteigumi, tā kā, nu kas ir redzējis mūsu TikTok, varbūt jau ir dzirdējuši kaut kāds aizmetnis, bet vispār, jā, mums patīk arī kaut kādu vecu labdziesmu paņemt un uztaisīt.